Nu jau kur tie gadi, kopš Seat markas apakšzīmols Cupra ir kļūst par pastāvīgu marku un pats trakākais apsteidzis pamatražotāju. Cupra tagad ir populārāk par Seat. Es domāju, ka ir īstais brīdis atzīmēt šo notikumu un mēs uzaicinām jūs uz Cupra īpašnieku salidojumu, jeb Cupra Summit biķernieku trasē. Pateicoties Cupra dīlera Autobrau motors neatlaidībai, sportiskā spāņu marka no Volkswagen grupas ātrā laikā iemantojusi pamatīgu atpazīstamību. Cupra modeļi bieži redzami mūsu ielās un pievērš uzmanību ar tetovējumam līdzīgu logotipu. Cupra ir auto, uz kuru atskatās. Es personīgi atradu tādu saikni kopā ar šo auto un cilvēku, kur vēlas kaut ko atšķirīgu, arī meklē pēc šīta zīmola. Ja agrāk Cupra bija vien Seat modeļu jaudīgāks paveicis, tad šodien te ir modelis, kāda nav pat pamatmarkai. Un, kad redzam tik daudz Formentoru vienu vietu. Šobrīd jau redzot to, kas notiek salidojumā, cik daudz mēs esam Cupra īpašnieki, vairāk kaut kādā brīdī tas vairs nav tik varbūt unikāli, jo tas jau kļūst par mainstream, bet man patīk šis mainstreams. Cupra Summit dalībnieki pēc vēlēšanās varēja izbaudīt pasākumu ģimenes vai pro un pat pro plus līmenī. Tostarp arī pie 400 zirgspēku jaudīga Formentor VZ 5 stūras. Tas ir vienīgais crossovers bez RS Q3, kas aprīkots ar Audi motoru. Jauda nav pa daudz, vienkārši arī dzinējs vēl nav piebraukts, tāpēc arī pro klasē šodien nebraucam. Mierīga ģimene šodien tā pa mierīgo jāpiebraukt motoriņš. Pareizi likt lietā, kā savu tā Autobrau motors demo automotorus biķerniekos palīdzēja profesionāli instruktori. Tostarp Latvijas čempions autorālijā Ivars Vasaraudzis. Tā, kad es noskatījos jūsu raidījumu, redzēju tieši par Formentoru, un tā dzinkāra uzzina, ka kas tas tāds ir. Reku man iedeva iespēju pabraukt ar tādu pamēģināt. Ivaru visvairāk uzzināja Cupras vadāmību un, protams, dinamika. Mašīna, kas ir labi piedzīta, ielas sportistiem, ja drīkst viņus tā nosaukt, ielas sportists, kuri gribētu atbraukt kādreiz uz track day, uz trases pabraukt, un tajā pašā laikā justies droši mašīnā, ka viņi nepazaudēs to mašīnu kaut kur trasē bez vadības. VZ5 ir jaudīgs un ātrs, taču nebūtu nelēts, kāpēc tāda izvēle? Tāpēc, kad salīdzinoši ekskluzīvā kārtā ir limitēts skaits un vienkārši tāda sava veida investīcija. Arī Cupra nākotni saskata elektrifikācijā. Vairāk viesus salidojumu biķerniekos ieradās bez izmeša automašīnā Cupra Born. Es pārkāpu no Volkswagen T-Roc uz šo. Līdzīgs, tikai mazliet savādāks, kā jau elektromašīna. Lai gan Born nav Formentor VZ un ne tuvu ne VZ5, dzīvot ar elektromobīlu tomēr ir aizraujoši. Ir krietni savādāk, bet ļoti ātri var pierast pie tā, kā to dzīvi plānot ap tām lādēšanām. Es šobrīd neredzu īsti iespējas sev pārlikt atpakaļ uz degvielas auto, jo tās gan priekšrocības, gan sajūta, ar kādu jaudu un reakciju uzsāk elektroauto braukt. Ja lieciens uz elektromobilitāti šķiet pārlieku radikāls solis, Cupra ir risinājums – lādējamais hibrīds. Latvijā tādu Formentoru nav daudz. Kāpēc tādu izvēli? Ja man bija maijā rēķins par degvielu 200 eiro, tad tagad man rēķins par degvielu ir mēnesī 60 eiro plus kādu 20 eiro elektrība. Var ietaupīt. Es domāju, plus brauc ātri. O jā, bez ātruma Cupra nav Cupra. Pat visvienkāršākajā 150 zirgspēku modelī tomēr ir savs azarts. Ļoti patīk. Gan mašīne, gan trasē, gan pasakums arī viss. Jā. Viss patīk. Audi, principā, teiksim tā, kāpēc gan nepatiktu. Manuprāt, Cupra simbolizē pārliecību, simbolizē kaut kādā ziņā tādu spēku, simbolizē stilu un gaumi, simbolizē brīvību.